Re, viss ēters ir te! Tanki, briesmoņi un pazuduši mājdzīvnieki, bet arī cerība par krāsaināku nākotni drošībā un draudzībā. No šodienas Rīgas Svētā Jēkaba katedrāles draudzes svētdienas skola aplūkojama Ukrainas bēgļu bērnu zīmēm izstāde. Tajā ielūkojās arī kolēģis Ģirds Virbulis. Izstādē apskatāmi vairāki simti zīmējumi, ko bēgļu palīdzības centra bērnistabā radījuši mazie ukraiņu mākslinieki. Viņu vidu arī 8-gadīgā Anna. Es zīmēju varavīksni mūsu Ukrainas karoga krāsās un raķetes, kas lidos mūsu Ukrainu, bet varavīksni sargā un glābi mūs. Annas mamma novērojusi, zīmēšana bērnam kalpo kā terapija un palīdz pārdzīvot šausmīgākos brīžus. Viņa pat uz bumbu patvērsmi ņēma līdzi zīmoļus un zīmēja tur, jo tas viņai palīdzēja novērst domas. Un arī tagad palīdz, bet vēl nav pavisam atgulusies. Tagad viņa kļūst daudz kautrīgāk, agrāk tā mums nebija. Zīmēšanas studiju Ukrainas bēgļu palīdzības centrā izveidojusi Katoļu baznīcas labdarības organizācija Karitas ar arhibīskapa Zbigņeva Stankēviča svētību. Bet sākotnējā ideja pieder mākslas vēsturniecei Gabrielai Kabjerai. Sākumā bērni bija ļoti noslēgti, grib, lai viņus liek mierā, bet, kad mākslinieks ar viņu uzmanīgi darbojas, parāda dažādas krāsas un tehnikas, tad bērns atveras un viņa radošums izpaužas pilnā mērā. Šeit ir tik daudz krāsu un tēmu, šeit ir mājas, ceļojumi, bet, protams, daudz arī kara tēmas. Daudz mājdzīvnieku, īpaši kaķu, kas daudziem no viņiem palikuši Ukrainā. Izstāde Jēkaba katedrāles svētdienas skolas telpās Rīgā mazajā pils ielā 2 būs aplūkojama līdz 23. maijam. Ieeja ir bez maksas, bet turpat iespējams atstāt ziedojumus, lai bērnu zīmēšanas studija varētu darboties arī turpmāk. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.